Re, viss ēters ir te! Šajā pavasarī ugunsdzēsēji devušies uz vairāk nekā 1800 kūlas ugunsgrēkiem, un statistika liecina, ka pēdējos gados situācija nav uzlabojusies. Lai to mainītu, Latvijas ugunsdzēsības asociācija rosina sodu sankciju palielināšanu teritoriju īpašniekiem, kuri ir reģistrēti pērnā zāles degšana. Taču ir arī tādi novadi, kuros šo pavasar nav reģistrēts neviens kūlas ugunsgrēks. Un tāds ir Priekuļu novads, kurā situācija uzrauga pašvaldības policija. Turpina Vidzemes televīzija. Pašvaldības policijas vadītājs Guntars Mucinieks apkopojas informāciju par nesakoptiem īpašumiem novadā. Pērn vien izsūtīti vairāk nekā 200 brīdinājumu ar aicinājumu novērst sausās zāles veidošanos. Liela daļa aizrādījumu ņem vērā, bet ar citiem notikušas atkārtotas pārunas un tikai tad sako soda piemērošana. Viena no problēmām, kuru vairāku gadu garumā ir izdevies atrisināt, ir nekoptas teritorijas, kuru īpašnieki atrodas ārzemēs. Priekuļu novadā tādas ir 37. Vairāku desmitu hektāru platībā. Pašvaldības policijas vadītājs uzsver, ka pašam nācies rakstīt vēstules pat uz Ameriku un Norvēģiju. Zeme pieder ārzemniekam, viņš viņu nekop, viņš nebrauc uz Latviju. Un tad mēs kontaktējamies zemniekiem, kontaktējamies ar pilnvaroto personu, kam tas zemes gabals piederi. Un viņi noslēdz savstarpēju līgumu, zemnieks apsaimnieko, zemnieks priecīgs, ka dabūja zemes gabalu. Un tā arī Prieku novads pamazām tiek sakopts. Taču ne visur ar kūlas dedzināšanas apkarošanu sokas tik veiksmīgi. Savu redzējumu cēloņu novēršanā paudusi arī Latvijas ugunsdzēsības asociācija, uzsvarot, ka jāpalielina zemes īpašnieka atbildība un iespējams pat jāpiedzen izmaksas par ugunsgrēka dzēšanu. Respektīvi, jā, tiksim, tas sankcijas būtu vairāk vērstas tieši uz īpašniekiem, tad droši vien cilvēki saktu domāt un zinātu, arī reālas sekas, ka gadījumā, ja mana īpašuma notiek ugunsgrēks, tad man arī, ka īpašniekam būs kaut kāda atbildība par to. Tikmēr Priekuļu pašvaldības policijas pieredze rāda, ka iedarbīgi ir personiskā pieeja, skaidrojot cilvēkiem, ka nesakopta teritorija apdraud nevien pašu īpašnieku, bet arī apkārtējos. Turklāt viņuprāt pastāv arī uzskats, ka cilvēki vienkārši nezina, cik bargi sodi tiek piemēroti par izveidojušos pērno zāli. Runa par to, ka mēs komunicējam cilvēkiem, mēs braucam, tā nav lūkšanās, tā ir elementāra izskaidrošana, vienošanās, arī padomasniegšana. Es domāju, ka ļoti daudz arī nezina ļaudis par tiem tagadējiem sodiem, jo sāksim ar to, ka 280 eiro līdz 700 par dedzināšanu, tas ir ļoti, ļoti daudz. Es pieļauju, ka cilvēki vienkārši to nezina. Lai situācija uzlabotos valsts līmenī, Latvijas ugunsdzēsības asociācija pauž viedokli, ka jāsakārto valsts likumdošana sankciju noteikšanā, un iniciatīvai būtu jānāk no iekšlietu ministrijas puses. Oskars Brasliņš, Emvats Mosukauskis, Vidzemes televīzija.